Mums bija šorīt ar dēlu paredzēts lidot uz Latviju, apciemot Rādus lieldienās. Sievu ar meitu bija paredzēts lidot citā laikā. Protams, dēlam lidošana ir liels notikums, un viņš jau bija agri no rīta piecēlies un somas pārbaudīja un pārkrāmēja. Gribēja būt lejā, gaidīt taksmetu, kad nāca iespējams. Mēs gājām lejā, mēs gājām taksmetu, diemžēl viņš nedaudz kavējās. Un tad, kad mēs uzsākām ceļu uz lidostu, ceļš uz lidostu bija raits. Kā parasti, taču īsi pirms pašas lidostas bija izveidojies sastrēgums, kas no vienas puses, teiksim, nav nekas neparasts Briselē, tādā mērķa gadīties, taču tā kā, nu, jāsteidz uz lidmašīnu, tas padarīja nedaudz tādu kā bažīgu. Stāvot sastrēgumā, es jau pamanīju, ka it kā tālumā ceļš nobuķēts, kas arī it kā nav nekas neparasts, bet sāka viena pēc otras parādīties ātrās palīdzības mašīnas un ugunsdzēsēju mašīna. Principā mēs bijām tās pirmās automašīnas, gan taksometri, gan citas vieglās automašīnas, kuras vairs neielaida lidostas teritorijā un lika atgriezties pilsētas virzienā. Es tēvam teicu, ka šobrīd lidostā ir izcēlies ugunsgrēks, un diemžēl mēs nevaram ierasties lidostā. Lidostā ir aizsēstīts tiesības. Principā tas laika strīds, kur taksometri kavējās un vieta, kur mēs būtu izkāpuši, ierodoties laikā, bija principā tā sprādziena vieta. Ir atvieglojums, protams, es būšu vēl priecīgāks, kad tie būs mājās vēlāk, jo viņi tur aizjūtu darbā. Un viņas darba vietai blakus tikko arī noticis sprādziens metro stācijā, cik es saprotu, principā tā ir metro stācija, kurā aizkāpt dienu izkāpt, dodoties uz darbu. Jā, es biju lidmašīnā ceļā uz Briseli un dažas minūtes pirms nolaišanās kapteinis mums paziņoja, ka mēs nolaidīsimies Liežas lidostā sakarā ar neparedzētiem apstākļiem, un Liežas lidostā mēs pašlaik arī gaidām tālākus norādījumus. Acīm redzot, tas būs piedāvājums lidot atpakaļ uz Rīgu. Lielākais vairums ir piekritis lidot atpakaļ, jo daudziem šeit ir sanāksmes, kuras attiecīgi tiek atceltas. Un arī saprotams, ka savienotie reisi caur Briseli pašlaik nevar notikt, tāpēc lielākā daļa lidos atpakaļ. Virs Briseles bija mākoņi, līdz ar to kaut ko īpaši saskatīt tur nebija iespējams. Mums stjuards izstāstīja, cik bija pieejams, un tad, kad mēs nolaidāmies, protams, ka cilvēki, kuriem bija pieejami internets, te viens ar otru arī dalījās informācijā. Tā kā mums ir pilna informācija par to, kāda situācija pašlaik. Jā, tas ir ļoti nožēlojami, ka tiek targetēts tieši šādi transporta mezgli, bet, protams, ka teroristiem tas ir ļoti labs mērķis, ļoti redzams un atskaņas par to visā pasaulē. Protams, ka tas nav pirmais gadījums, kad lidostās tiek ievietotas līdzekļi, bet katrs šāds gadījums ir tiešām nožēlojams.